De te vezinha. Šodien Rīgā notika ļoti svinīga lieta. Tika noņemti vecie fosteru mājas pieturas maršruta uzraksti, un turpmāk tie būs jauni. Jau zināms, ka tātad Rīgainē būs jauni maršruti un, protams, ir daudz kas cits. Un rezultātā pietura dosies uz labošanu vai pārlabotu visu, salabotu visu pieturu. Un lai tā sāktu atbilst Rīgainas satiksmes standartiem. Franks Devs, Legrands Morgans, DTV.